Ļoti bieži sākuma skolā ir tas brīdis, kad tas ir tapis pazaudēts, un pēc tam jau vairs nevar atgūt. Un tapis pazaudēts gan tāpēc, ka skolēns ir dabūjis kādu nesaprašanu sākumā, un līdz ar to, ka matemātikā būvējas tā pamazām tie koncepti viens uz otru. Un ja viņām ir matemātiskā trauksme, viņas netiešā veidā to trauksmi nodod meitenēm klasē. Jo mēs jau spoguļojam sevi, un pat viņas varētu neteikt neko, ka viņām nepatīk un tam līdzīgi, bet viņas kaut kādiem tiem saviem maziem izdarībām klasē jau dod manām to. Nu, arī nopūtu, ko tu tikko teici par auditoriju. Un tas sniegums krītās tieši meitenēm tādās klasēs, kur klases priekšā ir skolotāja ar matemātisko trauksmi. Tajās klasēs meitenēm ir zemāks sniegums. Matemātiskā trauksme, piemēram, arī ir tāds, nezinu, fenomens, ka ar katru gadu paliek arī trakāk. Tā kā ar katru nākamo ir sliktāk, es mokos arvien vairāk un vairāk un vairāk. Es tikai izdzīvoju matemātikas stundas, nevis es mācos. Skolotājs kliedz uz skolēnu, -3. Skolēns ienāk nokavējies stundā, kāds gods, ka tu mūs te aplaimoji ar savu klātbūtni, -3. Paskaties, kā Pēterim sanāk, kāpēc tu tā nevari izdarīt. -3. Bērniem nav jābaidās no matemātikas, tomēr realitātē daudziem Latvijas skolēniem šis priekšmets rada trauksmi un sajūtu, es to nevaru. Kāpēc tā notiek? Un kā mainīt matemātikas mācīšanas kultūru, lai bērni ne tikai risinātu uzdevumus, bet arī saprastu, ko viņi dara. Un nedomātu, ka matemātika ir tikai izredzētajiem. Par to šeit, Latvijas Universitātes zinātņu mājā, sarunājos ar Ilzi Čakāni, grāmatas matemātikas metodika 1.–6. klasē līdzautori un Latvijas Universitātes eksakto zinātņu un tehnoloģiju fakultātes starpnozaru izglītības inovāciju centra pētnieci. Savukārt es esmu Inga Akmentiņa Smildziņa no vecāku organizācijas Mamām un tētiem. Mūsu temats matemātika, un tu, Ilze, esi, mēģināšu nosaukt visus tavus titulus, ko es atceros. Tu esi izglītības pētniece, esi strādājis par skolotāju, tagad māci skolotājus, un tagad arī esi grāmatas, matemātikas metodikas, atbalsta grāmatas skolotājiem līdzautore. Un viss tātad par matemātiku un izglītību. Un jautājums ir par to, kas un kāpēc to mēs varētu soli pa solim šķetināt. Tavuprāt, tajā matemātikā tad ir jālabo, jāmaina, jo tev pieder arī, man ļoti patīk šī doma, ka Latvijā ir jāmaina matemātikas mācīšanās kultūra. Un tad soli pa solim, kas, kāpēc un kā ir jāmaina? Protams, ļoti grūti atbildēt uz dažos lozungos, jo velns ir detaļās. Jā, mums ir laiks. Jā, varam detaļās. Jo pašā matemātikā nav nekas jāmaina. Matemātika nemainās, tā joprojām mums palīdz tulkot pasauli, saprast pasauli, bet ir jāmaina veids, kā mēs to piedāvājam skolēniem. Es pieļauju, ka arī 90. un 80. skolēniem būtu bijis vajadzīgs cits veids, kā mācīties, jo tad mēs fokusējamies uz to, lai tie labie bērni, briesmīgi skan labie bērni, bet lai tie skolēni, kuriem labs sniegums, lai viņiem būtu vēl labāks sniegums. Un tie, kas palika aiz strīpas, tie palika aiz strīpas un par tiem nedomāja. Un mēs tagad sākam domāt par tiem skolēniem, kas agrāk palika aiz strīpas, un viņiem vajag citu veidu. Viņiem vajag iedot rīkus, kā tikt galā ar uzdevumiem, kas bērniem, kam nāk matemātiski, dabiski nāk vienkārši tāpat pašam no sevis. Tā tad ir tā, ka ir viena bērna, kuriem ļoti ātri saprot, un tad, kas nāk, šim ātri pielec. Jā, un tam lēni tieši tā. Man pielec lēni. Jā. Un man pielec ātri. Bet redzi, tie paņēmieni, ko kā mēs varam palīdzēt tiem bērniem, kam pielec lēni, palīdz arī tiem, kam pielec ātri. Tā kā tas ir tāds neuniversāls, bet tas palīdz visiem. Tad vienkārši mēs vairs nepaļaujamies to, ka bērns pats kaut kā sapratīs. Jo man mācīja, es domāju, ka tev arī mācīja. Mēs pildījām uzdevumus, un varbūt mēs nonācām pie tādas tā kā, tā tas darbojās, tāpēc tā ir. Vai mēs paši sevi devām tās, tā ir jādara, bet tagad mēs varam palīdzēt visiem nonākt līdz tam. Man diezgan ātri šis, tādas darbojas pārgāja. Es viņu pazaudēju diezgan agrā posmā. Un tas atkal ir svarīgi, kāpēc
es domāju, ka arī tāpēc tapusi metodika sākuma skolai, jo ļoti bieži sākuma skola ir tas brīdis, kad tas ir tapis pazaudēts, un pēc tam jau vairs nevar atgūt. Un tapis pazaudēts gan tāpēc, ka skolēns ir dabūjis kādu nesaprašanu sākumā, un līdz ar to, ka matemātikā būvējas tā pamazām tie koncepti viens uz otru, tad, ja tur kaut kas iztrūks, tad tas arī viss sabrūk, un iegaumēt jau tu nevari visu. Tā ir viena lieta, un otra lieta ir, kas vienkārši dabūju sajūtu, kas nevar. Varbūt, ka pat mans prāts spētu tikt galā, bet es vairs neticu tam, kas tieku galā, un tad es arī vairs netieku galā. Nu, tu to vēl, es domāju, arī šodien ļoti bieži var sastapt, ka no sērijas tā jau meitene tā matemātika nesaprot, bet reku sēž meitene, kas saprot, un ka matemātika kaut kas par loģisko domāšanu, vīriešiem piemīt loģiskā domāšana, tie mīti joprojām ir, un viņi arī dzīvo klasēs, un man kā vecāku organizācijas pārstāvēji, es sarunājos ar vecākiem, un bieži vien par skolu un par matemātiku tiek saķertas galvas, kā nokārtos eksāmenu, un mans bērns jau nesaprot, un bail no matemātikas, un tā matemātikas učene tur vēl neatbild un saka, ka vajadzēja klausīties. Un tas joprojām ir dzīves, tas man tā kā liekas, tas, ko es piedzīvoju skolā, tā ka bieži vien acīm redzot notiek arī šodien. Es pacēlu divas lietas. Viens ir par meitenēm matemātika, un otrs ir bailes vai kaut kāda nepatika matemātiku. Bailes, jā. Jā, par to pirmo. Joprojām, bet tas nav tikai Latvijā, visur joprojām ir tā šķēre, ka vienā brīdī meitenes sāk nokrist zemāk par zēniem matemātikas sniegumā. Bet šitais absolūts mans pieņēmums, bet es viņu turpinu sev viļāt un arī runāt par to skaļi, jo varbūt to vajadzētu pārbaudīt. Mums sākuma skolā matemātiku māca visbiežāk tas pats skolotājs, kas māca jebkuru citu priekšmetu. Un sākuma skolas skolotāji, pirmskolas skolotāji, ko esmu mācījusi pati universitātē, kad es prasīju kursa sākumā, kādas jums attiecības ar matemātiku, pāršalca visu auditoriju. Un līdz ar to sākuma skolā varētu būt līdzīgi, ne tik traki kā pirmsskolā. Taču to visbiežāk māca sievietes pie mums Latvijā, vismaz pirmās 3 klasēs. Un es domāju, ka diezgan liela daļa no viņām pašas ir bērnībā piedzīvojuši to, ka viņām matemātika nepatīk. Un ja viņām ir matemātiskā trauksme, viņas netiešā veidā to trauksmi nodod meitenēm klasē. Jo mēs jau spoguļojam sevi, un pat viņas varētu neteikt neko, ka viņām nepatīk un tam līdzīgi, bet viņas kaut kādiem tiem saviem maziem izdarībām klasē jau dod manām to. Arī nopūtu, ko tu tikko teici par auditoriju. Un tas sniegums krītās tieši meitenēm tādās klasēs, kur klases priekšā ir skolotāja ar matemātisko trauksmi. Tajās klasēs meitenēm ir zemāks sniegums. Tā ir viena tāda. Un otra, protams, mūsu stereotipi par to, kādas profesijas ir jāizvēlās meitenēm, kas ir sievišķīgi, kas ir vīrišķīgi. Bet tur man nav daudz datu par to, kāpēc pie mums tā ir. Tur man ir tikai tādi pieņēmumi, domas, pārdomas. Par bailēm. Tur savukārt, tur kaut kādas matemātikā. Mums ir pirmie pētījumi par motivējošu vidi klasē, bet nav tā, ka tie ir arī tādi, ka es varu teikt, parakstīties, bet mēs esam sākuši mēģināt ieraudzīt, kā tas klasē izskatās. Mums ir aptuveni 100 stundas, kurās mēs esam to pētījuši, un 20 no tām bija matemātikas stundas. Un tur tieši par to, cik es droši jūtos kļūdīties, vai es tā esmu uzklausīts, vai manas idejas tiek uzklausītas, tieši matemātikā ir uz pusi sliktāk. Lai gan tieši matemātika ir tā, kur mums būtu jābūt visiejutīgākajiem par tiem bērniem, man liekas, jo tur ir tā viena pareizā, nepareizā atbilde, un visi uzreiz to redz. Es nezinu, ir iemesls, kāpēc mums ir tieši matemātiskā trauksme. Es neesmu dzirdējusi latviešu valodas trauksmi, es neesmu dzirdējusi angļu valodas trauksmi. Ir matemātiskā trauksme. Tāpēc, ka tur viņa veidojās un rodās. Bet sākuma skolā tam nav iemesli, jo pirmajā klasē nevar būt situācija, kad bērns jau vairs netic savu matemātikā. Tas var būt izņēmuma gadījums, ka tur tiešām ir lielas mācīšanās grūtības, bet pirmajā klasē tur vēl var to visu ieraudzīt ar klučiem, ar darbošanās un ar prieku. Un vēl trakāk, ja uz pirmo klasi atnāk bērns, kurš man pasaka, man nepatīk matemātika. No pirmsskolas uz pirmo klasi, kur viņam būtu jāprot 10 apjomā. Izdomāt, ka 10-nieks var būt 8 sarkani klucīši un 2 zili klucīši. Viņš man pasaka, viņam nepatīk matemātika. Tur ir jau sabojāts, sačakarēts, atvainojos.
tas, kam nevajadzēja notikt. Noteikti tā tad pirms skola varētu būt, bet arī vecāki varētu savu vārtu viedot ar šo pašu tādu zīmogu uzliekot. Tos mītus jau arī ģimenes tiražē noteikti. Es domāju, ka jā, bet to es nevaru ietekmēt. Man auditorija ir skolotāji, un es viņiem vienmēr saku, mēs varam izmainīt to, ko mēs varam. Skolotāji var izmainīt vecāku domu. Varam. Viņi taču var sarunāties ar vecākiem. Tā ir varbūt, ko es redzu, milzīga problēma, ka skolotāji ļoti maz sarunājas ar vecākiem, un īpaši pēc Covid vēl mazāk mēs satiekamies. Tā vecāku sapulcē šāds saturīgs temats par matemātikas mītiem varētu būt ļoti labs. Jā. Labi, tu nopūties. Es aizdomājos. Bet tad mēs runājam par bailēm no matemātikas, kur tas varētu būt radies. Jā, un par to, ka tu saki, ka atnāk uz 1. klases bērns un jau saka, man nepatīk matemātika. Un tad kā viņam paveicis? Vai viņam pretī ir tādi forši skolotāji, kuri tad spēj to nomainīt, bet lielākoties tas vienkārši tad turpinās un padziļinās. Un tā matemātiskā trauksme, piemēram, arī ir tāds, fenomens, ka ar katru gadu paliek arvien trakāk. Tā kā ar katru nākamo ir sliktāk. Es mokos arvien vairāk un vairāk un vairāk. Es tikai izdzīvoju matemātikas stundas, nevis es mācos. Tā kā visādos veidos mēģinu neizskatīties pārāk dumšs. Vai arī pasaki, es neko nesaprotu, esmu dumšs matemātikā un tā kā rokstīrs. Jā. Bet tu, man liekas, nepabeidz vēl kaut kādu domu par tiem maziņiem tev atnāk, un tev ir pārsteigums, kā viņi tātad nesaprot, ka tur kaut kas ir sačakarēts. Tev vēl nav atbildes, kas tur ir sačakarēts. Ne, es domāju, ka tur ir arī iespējams vecāku milzīgās gaidas no pirmsskolas, kad ir jānāk katru dienu mājās ar jaunu darba lapu, kurā var redzēt, ka es kaut ko pirmskolā esmu darījis. Lai gan es daudz labāk varu mācīties, kad es spēlējos, darbojos, bet arī pašiem pirmskolas pedagogiem ir tāda tā kā bailes, ka viņš neizdarīs gana daudz, vai ka viņš neiemācīs visu, ko vajag iemācīt. Bet man ir tāds sajūta, ka vajag kāpties atpakaļ, nomierināties un ļaut bērniem izspēlēties un izdarboties un to darba labs atstāt uz to skolu. Tā kā daži jau bērni atnāk uz skolu no pirmskolas, jau, ka viņam nepatīk matemātikā, un tad citi to dabū skolā. Bet, kā tu teiktu, kāpēc tā matemātika ikvienam ir kaut kādā noteiktā līmenī ir vērtīgi saprast, redzēt, kur ir tā matemātika dzīvē, jo mēs arī esam par šo kā reizi šeit ar tevi runājuši, ka mūsdienās bērni, viņi tā kā atsakās mācīties to, ko viņi nesaprot, kāda jēga man no tā. Tas noteikti bieži vien izskanējis jautājums, kāda jēga man to matemātiku mācīties. Kā tu teiktu? Kur tad ir tā jēga? Ja godīgi, sākums skolēniem ir grūti neredzēt to jēgu matemātikai, jo tādu elementāru matemātiku mēs pielietojam katru dienu. Veikalā, pērkot biļetes, lai mūs neapzog kāds kantoris, kuram mēs gribam kaut ko nopirkt, vai mēs varam izvēlēties izdevīgāko situāciju. Tā kā sākumskolas matemātikā to realitāti var atrast. Bet tādu to lielo jēgu man kā vecākam saprast, kāpēc manam bērnam būtu jāsaprot matemātika. Piemēram, mēs pieņemam kaut kādus tagad finansiālus lēmumus, kuru kredītu ņemt, vai tam līdzīgi. Mēs esam pilnībā, ja mums nav bilde par matemātiku, mēs esam atkarīgi no tā cilvēka, kurš mums tur pretī palīdz bankā. Protams, ka viņš jau grib nopelnīt. Mēs sevi pakļaujam citu cilvēku tādiem, mums jāuzticās viņam, jo mēs paši nespējam saprast, vai labāk investēt šeit, vai labāk pirkt māju. Tagad tāds, piemēram, jā. Bet tu arī vari padomāt par to, bet tādu kaut kādus atbilžu variantus iedot vecākiem, kad viņiem prasa tāds pamatskolēns vecākam, ka es to nepildīšu, es neko nesaprotu, priekš kā man to matemātiku vajag. Kā tādus, 3 īsas atbildes, ko var atbildēt? Pateiksi par investoriem, viņš teiks, man nav svarīgi, es nekur neieguldīšu. Jā, bet tu jau principā var pateikt par jebko, bet es domāju, ka varbūt var paskatīties uz to nevis kādas man ir tādas sagatavotas atbildes, ko es varu sniegt, jo pusaudzis par jebko var pateikt, ka viņam tas nebūs svarīgi. Bet tā kā lai viņš nenonāk līdz tam, ka viņam jājautā par to matemātikas jēgu, ja mācību process ir tāds, kurš man sagādā gandarījumu,
ka tas ir patiesībā brīdis, kad es tieku galā ar kaut kādu uzdevumu, kad es dabūju to, tā kā es tiku galā, man iedegās man tās sinapsītes tur no viena neirona uz otru, vai es nezinu, kas tur īsti notiek. Bet tā kā es dabūju to kaifu, un man neradīsies jautājums, kam man to vajag, jo es dabūju matemātisko prieku. Un atkal sākuma skolā točni to var dabūt gatavu, jo es tur esmu strādājusi pamatskolā. Es pieņemu, ka tas ir grūtāk, bet es domāju, ka arī tas ir izdarāms. Bet varbūt tu vari uzmodulēt tās mācību stundu, kādai tai vajadzētu būt un arī iezīmēt tās problēmu zonas, kas šobrīd notiek, ka tas matemātiskais prieks netiek piedzīvots. Sāksim tā, pamazām. Noteikti nedrīkstētu būt, ka ir tikai abstrakta. Tikai skaļi, tikai darbības, tikai ciparošana. Ka ir jābūt vai tiešām reālam kontekstam, bet man saprotamam un tuvam kontekstam. Un tāda ir jābūt kādam citam reprezentācijas veidam, nevis skaitļos. Vai tas ir kluči, vai tie ir attēli, kad man ir jātulko tā matemātika ne uzreiz uz skaitli, bet caur citu tādu mēdīju, citu attēlojumu veidu. Jo tas palīdz veidot izpratni. Bieži jautā, vai ir jāzina reizrēķins. Daļēji ir jāzina viņš, bet ir jāsaprot, ko nozīmē reizināt. Un tad uz tā mēs būvējam kaut kādas reizrēķina zināšanas. Viss sākas ar izpratnes veidošanu, jebkurā stundā. Un otra lieta ir jādod skolēniem laiks domāt. Un par ko domāt. Es nevaru dot tikai 10 vienādus piemērus ar saskaitīšanu, reizināšanu, dalīšanu, vienalga, ko man ir jādod kaut kāds vismaz viens ilgstošāks, domājošāks uzdevums klasē, par kuru es varu spriest, sarunāties, domāt, ne tikai atražot algoritmus. Un, laiks domāt man ir vispār pēdējā laika tāda atslēga, arī, kad es runājos ar skolotājiem, jo vidēji skolotājs gaida 1 sekundi. Kad viņš uzdod jautājumu, cik ir 5 x 5, wow. Viņš pagaida. Varbūt bija 2 sekundes. Bet tas nebija vairāk par 2 sekundēm vidējais, ko skolotājs gaida klasē. Un tajā brīdī, kad es paildzinu domāšanas laiku līdz 10 sekundēm, pieaug dubultā cilvēku skaits, kas ir gatavi atbildēt. Atbildes ir dziļākas, precīzākas. Tas iegūms no laika domāt bērnam ir milzīgs. Un, man liekas, ka ir absurdi. Mēs atnākam uz skolu, mums nav laika domāt. Mēs tikai darām un nedomājam. Un kaut kādā brīdī tu atslēdzies, tāpēc, ka skaidrs kā diena, ka kāds tur 3, varbūt 5 rokas pacelsies tajās pirmajās 2 sekundēs, un tu saproti, ka tu nepaspēji izdomāt, tu pat nepieslēdzies nākamajā un atkal tā gudrāniņa jau atbildēs. Tā kā laiks domāt, par ko domāt. Un vēl ir ļoti, ļoti būtiski, kā skolotājs organizē sarunu. Vai viņš sagaida vienu pareizu atbildi, un mēs ejam tālāk, vai mēs interesējamies par to, kā tu nonāci līdz tajā atbildē, kādu tu paņēmienu lietoji, vai šis bija efektīvākais paņēmiens, kādu tu lietoji blakus, varbūt mēs varam salīdzināt, kurš bija interesantāks paņēmiens, vai varbūt nevajag salīdzināt vienkārši, ka mēs abi tikām katrs pa savu ceļu galā. Un vēl ārkārtīgi būtiski ir tas, kā mēs reaģējam uz kļūdu. Jo tad, kad skolotājiem saka, kad skolēnam jājūtas droši klasē kļūdīties, mēs manā klasē drīkst kļūdīties. Man uz sienas ir plakāts, kļūdīties ir forši, vai es nezinu, mēs no kļūdām mācāmies. Bet tajā brīdī, kad es, piemēram, pajautāju, Inga, cik 5 x 5? Atbild nepareizi tagad. 21. Un es prasu nākamajam. Es varbūt neko nekomentēju, varbūt es pasaku, pamācies labāk vai padomā citreiz vairāk. Bet es tāpat pāršļos tev pāri un atrodu pareizo atbildi. Un tad man Mārtiņš saka, 25, super, Mārtiņ, kāds tu malacis. Un Ingai vajadzēja mācīties, bet vienīgais, ko viņa iemācījās šajā momentā, bija tas, ka es nezinu. Un Mārtiņš, kurš jau zina, viņš dabūja atzinību par to, ko viņš zina. Bet patiesībā man bija jāapstājās, kur Inga, cik ir 5 x 5? Jā, 25. 21? Jā. Saku, pastāstīja, kāpēc tu saki 21, vai kā tu izdomāji, ka ir 21. Un tad es parādu skolēnam, ka man ir svarīgs tas, ko viņš saka, ka man interesē viņa domu gaita. Es parādu, ka man ir ok. Es neignorēju kļūdu, mēs par to sarunājamies.
un visdrīzāk mēs nonāksim līdz vietai, kur tu esi kļūdījusies un kur tev ir kaut kas jāmācās. Visdrīzāk arī 5 citas skolēni klasē no tā kaut ko iemācīsies. Tā vietā, kas tā kā, labi, nepareizi, ir 25 un ej pie nākamā. Un arī neuzlikt zīmogu tie pa vidu tam ar kaut kādu ķermeņa valodu vai nopūtu, ka, hei, mēs taču pirms 3 nedēļām mācījāmies reizrēķinu, tu neesi iemācījusies, vai kaut kāds, tas arī noteikti ir, kas tā kā aizver tiem bērniem muti un vairs viņi neceļ roku. Par tiem zīmogiem ir vēl viens stāsts, es drīkstu vēl vienu pētījumu. Droši. Ka mēs netīšām skolotāji, mēs saliekam tos skolēnus kaut kādos savos rāmjos galvā. Tā kā ātrais, lēnais, netiks galā. Mums ir tā kā jau. Un pirms mēs dodam uzdevumu, mums jau ir skaidrs, kas te notiks. Un ir ļoti daudzi jau, man liekas, 70. gados bija pirmais pētījums. Man liekas, ka to sauc par Pigmaliona efektu. Kā tas jauns skolotājs, tev ir jauna klase, 30 bērni, bet tu nevienu no viņiem nezini. Un tev atnāk un pasaka, tas un tas. Viņi ir ārkārtīgi spējīgi, viņiem būs milzīga izaugsme šajā mācību gadā, riktīgi talanti. Un tad tika mērīts skolēnu sniegums septembrī un pēc tam maijā. Un tad tiem bērniem, kas tika norādīti, viņiem mājā bija lielākā izaugsme salīdzinot ar viņa sniegumu gada sākumā. Un, protams, beigās tam skolotājiem un vispār tas izstāsta, ka tie bija vienkārši netīšām nosaukti bērni. Vienīgais, kas mainījās, bija skolotāja gaidas, ko tas bērns varēs. Un līdz ar tām gaidām nāca kaut kādas nelielas skolotāja rīcības, tā kā viņa ikdienas darbības nedaudz mainījās. Tikai tāpēc, ka viņš domāja, ka tas bērns varēs izdarīt. Piemēram, viņš deva vairāk laika domāt, jo viņš ticēja, ka viņš atbildēs, tas bērns. Un citādāk tādas mikro lietiņas, kas palīdzēja tiem bērniem sasniegt augstāku rezultātu. Un ir ārkārtīgi grūti mainīt, jo es pat esmu bijusi tāda, es taču zinu, ka viņš taču nevarēs neko izdarīt. Un pēkšņi viņš man pārsteidz. Ir ļoti grūti iedot, norestartēt. Jā. Bet tā kā skolotāja gaidas un tie zīmogi ļoti, ļoti ietekmē to skolēnu sniegumu atkarībā no viņa zīmoga. Labi, zīmogi. Mēs tikām, tagad bija reprezentācijas mums jālieto. Jā, bet par tiem zīmogiem vēl gribēju paturpināt. Tad, kad tu māci skolotājus, jūs par tiem runājat, viņi arī tā kā pasaka, ka viņiem tā ir, viņi prasa, kā tikt no tā vaļā, kā ienākt un būt klasē bez vērtējuma. Noteikti ir svarīgi, ka tu zini, ka šim vajag vairāk laika, šim varbūt vajadzēs papildu uzdevumu. Tas jau tā kā profesionāli tas ir svarīgi. Jā, man ir jābūt bagāžā diferencētiem uzdevumiem vai procesam, bet tā sāls jau ir iedot skolēnam to izvēles iespēju, kur viņš jūtās, ka viņš var to darīt. Es viņam pasaku, ka tas šo netiks galā. Esmu bijusi tik daudzās stundās, kur zilās lapiņas ir Jānim un Pēterim, pārējie ņem sarkanās. Okay. Tā kā jau es pasaku, ka tu nevarēsi ar sarkanajām tik galā, tev būs tās lapiņas. Bet nē, tā kā rekur ir zilās, ja tu vēlies sākt ar vienkāršāku, un sarkanās, ja tu jau esi gatavs izaicināt. Un tad bērns pieņem to lēmumu. Bet tu patiesībā it kā esi paredzējis, kuram būs kurš. Bet, tu tā kā arī nepasludini visai klasē, kurš tad tagad kādā tas līmenī. Ir labu gribot, es esmu tad diferencējis, tik skaisti skatieties. Bet patiesībā jau kaut kā es nezinu neaizdomājis. Jā, par to, kā es nemācu skolotājiem. Es domāju, ka tā ir kaut kā cits, supervīzors to var mācīt, vai kāds ar psihologu izglītību. Es mācu metodiku, es mācu, kā mācīt matemātiku. Bet tā kā esmu diezgan iedziļinājusies tajos motivācijas jautājumos, es arī pastāstu par to, kā tas ietekmē. Bet tas ir arī viss. Un es zinu, ka būtu jāiet dziļāk un būtu jāsāk mācīt, bet man pašai vēl tas jāmācās. Piemēram, tu strādājot ar matemātikas skolotājiem, izstāsti, kā ietekmē bērna mācīšanos, arī tālāk sniegumu, ja viņš, piemēram, baidās no matemātikas. Ja viņš baidās pacelt roku. Bet šobrīd es tikus līdz tam, ka es izstāstu to rīcību pozitīvu vai negatīvu ietekmi, bet es neesmu nonākusi līdz tam, kā tu vari mainīt savus uzskatus, piemēram, vai kā tu ienāc klasē ar tā kā vēlreiz dodot iespēju restartiem skolēniem. Jā, es domāju, ka tā ir cita profesija, nevis
Bet savukārt tajā grāmatā, kurai līdzautori tu esi, šī matemātikas metodika, tur ir šādas idejas. Var pedagogi, kas vēlas mainīt savu praksi, kaut ko noķer, ka jā, kaut kas neiet man, tad viņi var iegūt. Ko viņi var iegūt, lasot šo grāmatu? Tur tā ir bez maksas un visi var... Tur ir aprakstīti arī šie motivācijas jautājumi, kas ietekmē pozitīvi vai negatīvi. Tur ir nedaudz arī aprakstīts par matemātisko trauksmi. Tur ir aprakstīti arī veidi, kā es stundā varu rīkoties, lai pēc iespējas vairāk skolēni domātu. Tās pašas idejas par to, kā sarunu veicināt, nevis tikai atprasīt. Tā kā tur ir, un tas viss ir pirmajā daļā ļoti, ļoti vispārīgi. Tur nav, es domāju, ka arī ne matemātikas skolotājs to var lasīt. Mamma un tētis. Mamma un tētis, jā. Un otrā daļa tad mums ir jau daudz dziļāk, precīzāk par kā mācīt saskaitīt divciparu skaitļus. Tā kā tas ir tad jau tāds tīra metodika. Tad, kad tu strādāji pie pētījuma apkopojuma, jo es saprotu, ka arī starptautisku pētījumu šajā izdevumā ir, vai bija kāds, kurš tevi jau ir tādu lielu pieredzi matemātikas un izglītības pētniecībā pārsteidza? Kaut kas par pētījums, dati, rezultāti, kaut kas attiecas uz matemātiku, mācīšanos skolēniem? Noteikti. Man ir tāda konstanta tāds, bet par ko tieši? Es domāju, ka ļoti daudz no tiem pētījumiem, ko es jau stāstīju, man pārsteidza. Tas stāstījums par tiem zīmogiem noteikti, pētījums par tiem zīmogiem. Jā, man ir viens tāds favorīti pēdējā laika, ko es lūdzu skolotājiem paskatīties, papētīt, ir tieši par motivāciju. 23. 24. gada pētījums, kurā ir uzskaitītas ļoti daudz skolotāju rīcības, un blakus ir koeficients. No -3 līdz +3. No -3 ar negatīvu ietekmi uz motivāciju, ar +3 līdz pozitīvai. Tā kā tur ir jau tādas formulas, ko darīt, nedarīt. Kas ir visstrakākās, ko dara un ko nevar darīt? Skolotājs kliedz uz skolēnu. -3. Skolēns ienāk nokavējies stundā. Kāds gods, ka tu mūs te aplaimoji ar savu klātbūtni. -3. Paskaties, kā Pēterim sanāk, kāpēc tu tā nevari izdarīt. -3. Jo tā nav atgriezniskā saite. Un tad tas aiziet uz pozitīvo, konkrēta atgriezniskā saite. Tev brīnišķīgi izdevās uzrakstīt skaitli 6. Tagad tur pamēģina arī 7. Tā kā, kad es jau virzu tālāk. Un tam ir tur +2. Vai skolēnam izvēles iespēja. Drīkst izvēlēties, pildīt to vai to uzdevumu. +2. Kā es sarunājos ar skolēnu, es viņam saku, viņš netiek galā kādu problēmu, es viņam piedāvāju risinājumus. Es viņam saku, tev ir jādara tā, pēc viņam piedāvāju. Es darīju tā, tu vari pamēģināt, Jānis darīja tā. Tā kā, un tam atkal ir +2. Tā kā tur ir tā kā uzskaitītas ļoti konkrētas rīcības, frāzes ar pozitīvu un negatīvu ietekmi uz motivāciju. Tādām atzīmēm. Jā, jo mums jau patīk. Jā. Nē, tas ir diezgan uzskatām, diezgan skaidri. Kas būtu tas, varbūt tāds viens vēstījums vai aicinājums gan skolotājiem, vecākiem, kad viņi domā par savu bērnu un matemātiku, uz ko tu viņus aicinātu? Satraucoši tādu vienu izvēlēties, bet man ir laikam kopīgi mums visiem mācīties skaļi domāt. Tas ir bailīgi par mūsu skolas pieredzi. Patiesībā, mēs runājam tos zinātniskos vārdos, tad tas ir par metakognīciju, kas palīdz bērnam tikt līdzi tam, kā viņš domā, kā viņš mācās, bet tas sākas ar to, ka es skaļi domāju. Piemēram, es tagad likšu trauku mašīnā traukus. Tā es sākšu ar takšiņām, ja man vairāk tas nepatīk, tad būs jāliek šķīvīši, jo bļodas ies pa virsu. Tā kā es viņiem stāstu savu domu gaitu arī tādās ikdienišķās lietās, jo, ja viņš to nav dzirdējis, viņam liekas, ka es jau visu zinu, vai viņš negribēs to darīt, jo viņam nav skaidrs paņēmieni, kā to darīt, kā to domāt. Un es to darot, komentējot, kā es te domāju, viņam nodemonstrēju, kā pirmkārt,
es domāju to darot. Otrkārt, es viņam jau parādu veidus, kā viņš to problēmu var risināt. Viņam parādu ceļu, kā domāt. Jo tas nav pašsaprotami. Paskaties, kā bērns pirmo reizi liek trauku mašīnā traukus. Nu, tas ir interesanti. Un, mans aicinājums vienmēr ir mācīties skaļi domāt. Un tad, kad jūs esat jau modelējis to skaļi domāt, esmu rādījusi, kā es domāju, prasīt arī bērnam par visu, ko viņš saka, kāpēc tā saki. Vai nevis tā kā, kāpēc tā saki, bet kāpēc tā saki. Un, vai kā tu izdomāji? Visu laiku brīnīties par tā bērna domām. Jo es domāju, ka lielākā daļai bērnu patika pie manis mācīties, bet es nebiju izcils skolotāju. Bet es beigās, tinot atpakaļ, es sapratu, kas bija mans tas, kas viņiem patika, ka es no sirds priecājos par viņu tām idejām. Es wow, kā tu to izdomāji? Un es arī uzklausīju, kā tu to izdomāji, un tad viņi mācās skaļi pateikt to, kas notiek viņu galvā. Līdz ar to nākamreiz, kad viņi saskarsies ar līdzīgu problēmu, viņi negudros no jauna, jo viņi būs vienreiz noformulējuši. Tā kā viņi drīzāk varēs atgriezt to iepriekšējo risinājumu. Tā kā tam ir tik daudz pievienotās vērtības, vienkārši skaļi domāt, stāstīt, kas notiek manā galvā. Tā kā nenovērtēti un ārkārtīgi vienkārši. Jebkurā dzīves situācijā tu vari stāstīt, kā tu domā, un prasīt bērnam, kā viņš domā. Nu, jā, bet vienlaikus to nav bijis tā, ka skolotāji saka, ka tam nav laika, jo tagad tu nosauc šādas lietas, uzklausīt tās domas un dot vairāk laika domāt. Ja? Tātad neprotestē, ka hei, Ilze, tu sapņo, mums nav laika. Bērnu daudz. Ir te vairāk risinājumi. Viens risinājums, kad es lūdzu viņiem divatā stāstīt vienam otram, kā viņi domāja, un es mācu viņiem likt to arī uz papīra. Kā tu saskaitīji, viņš man var zīmēt. Tas ir grūtāk nekā skaļi to pateikt, bet arī to viņi var darīt tā kā, rakstiski. Un laiks domāt, nav jēga dot vairāk uzdevumu, ja nav laika domāt. Tā kā mazāk un dziļāk ir labāk nekā par daudz. Jā. Es teikšu lieliski. Jā. Un ar to mēs arī noteikti varam noslēgt. Paldies tev! Paldies!